Re, viss ēters ir te! Labrīt, dienā arī saglabāsies mainīga laikapstākļa un īsi pēc pulksteni astoņiem Rīgā sākās nu tāds visai pamatīgs cīruļu putenis. Bija apgrūtināti braukšanas apstākļi, tāpat arī redzamība. Mēs bijām Daugavai vienā pusē, tad jāteic, otru Daugavas krastu pat īsti nevarēja saskatīt. Šobrīd gan stiprā snikšana ir pierimusi Rīgā, bet joprojām pa kādai sniegpārslei gaisā vējš uzpūš un uzjundī. Un arī dienā jārēķinās ar to, ka daudzviet debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, bet ik pa brīdim savilksies arī draudīgi mākoņi, kas atnesīs sniegu. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmaini ziemeļa rietumu vējš un stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas Kurzemes piekrastē līdz 15 metriem sekundē. Diena ir gaidāma vēsa, jo gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no mīnus 1 līdz plus 2, plus 4 grādiem. Rīgā šobrīd, tātad, kā jau minēju, snikšana ir pierimus, bet vēl pa kādai sniegpārslei gaisā lidinās, un šobrīd gaisa temperatūra no 0 līdz plus 1 grādam. Dienā plus 1, plus 3, un turpmākajās dienās augstums pieņemsies tikai un vienīgi spēkā, un arī nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt sniega veidā. Un šodien vakarā daudz vietu uz autoceļiem beidosies aplidojums, un vakarā ļoti strauji arī gaisa temperatūra pazemināsies, un valsts lielākajā daļā ir gaidāms sals līdz mīnus 1, mīnus 6.